Gunta Latviševičūdera 2017. gadā izcēlās ar ļoti augstiem rezultātiem starptautiska līmeņa sacensībās, kļūstot par Eiropas čempionu 400 metru distancē, iegūstot sudraba medaļu 200 metru distancē universiādē, kā arī ierindojas 14. Vietā pasaules čempionātā 400 metru distancē. Tas ir vislabākais rezultāts visu Eiropas sportistu konkurencē. Par augstiem sasniegumiem Rēzeknes pilsētas doma vēlējās pateikt lielu paldies sportistei un viņas trenerim Pēterim Stripkānam. Gunta atzīst, ka viņas veiksmes slēpjas Latgales iedzīvotāju, ģimenes un trenera atbalstā. Tas ir sekojis pēc tā, ka esmu atgriezusies uz dzīvi Latgalē un es esmu diezgan pārliecināta, ka tas ir arī iemesls, kāpēc ir atvēries kaut kāds tāds papildus spēks, papildus enerģija un spēja savākties un koncentrēties tam savam darbam. Tas ir viss darbs kopumā, tā ir trenera kompetence, tā ir viņa pieredze. Lai pateiktos par Rēzeknes pilsētas vārdu popularizēšanu, kā arī atbalstītu Guntas Latviševičūderas tālāko izaugsmu un augstu mērķu sasniegšanu, viņai piešķirt naudas balvu 3000 eiro apmērā. Nauda tiks virzīta Guntas tālākajai sportiskajai attīstībai. Pateicībā par lielo darbu arī trenerim uzdāvināta 500 eiro liela pateicība. Treneru un Guntas ciešā sadarbība ilgst gadiem un turpināsies vēl daudzus. Atnāca skolotājs, teica, ka viena meitene labi skrienot sporta stundā. Nu, teicam, atnāca, pateica, lai atnāk viņam pie manis. Atnāca, paskatījos, ka meitene uzreiz redzēja, ka pēc sēs izteiksmi, ka viņa ir raksturs. Vieglatlētis šobrīd pat bieži viesojās skolās pie saviem maziem atbalstītājiem un motivētos veselīgam dzīvesveidam. Tiekoties ar bērniem, tas viņu spilgt gaišās un tādas degošās acis un tie komplimenti un tā viņu vēlme varbūt līdzināties man, tas man arī rada vislielāko gandarījumu un vislielāko prieku par to, ko es daru, jo tad es redzu jēgu patiesībā savam darbam. Gunta Latviševičūdera no visas sirds pateicis par milzīgu atbalstu, ko saņem no rēzekniešiem, kā arī apsola turpināt cītīgi trenēties, iesaistīties citās aktivitātēs un gūt panākums Eiropas un pasaules mērogu sacensībās.